Šodien ir ne tikai teātra diena, bet arī pirmā Eiropas rakstnieku diena. Tiesa, tā katru gadu nebūs 27. martā, jo turpmāk tā notiks katru gadu marta pēdējā pirmdienā. Un visā Eiropā, tā kā šo jauno iniciatīvu aizsauks Eiropas komisija. Rakstnieku dienai būtu jāveicina interesi par grāmatu lasīšanu, īpaši jauniešu vidū, kā arī jāpalīdz atklāt Eiropas valodu un literatūras daudzveidību. Par šīm iecerēm jautāsim Eiropas komisijas pārstāvniecības vadītājs vietniekam Andrim Kužniekam un arī rakstniekam Osvaldam Zebrim. Labrīt! Labrīt! Andri, droši vien dažādu iniciatīvu, es pieļauju gan ar kampaņām, atgādinājumiem, udinājumiem, ne tikai par grāmatām no Eiropas puses ir daudz, bet es pieļauju, ka arī šajā jomā tomēr speciāla diena, vienreiz gadā, tas nopietnāk līmeņa pieteikums ir. Kad radās tā iecer, ka vajag rakstnieku dienu atsevišķi veidot? Jā, labrīt. Tātad Eiropas komisijas atbildīgā komisāra par izglītību, zinātni un jaunatni, Marija Gabriela, ierosināja šādu Eiropas rakstnieku dienu organizēt. Un šodien tas arī notiek visā Eiropas Savienībā ar dažādu veidu pasākumiem un ar mērķi veicināt lasīt prasmi, ar mērķi uzlabot sapratni par to, kāpēc literatūra lasīšana ir svarīga un gal galā uzlabot arī pamatprasmes, jo lasīšana ir viena no mūsu pamatprasmēm, bez kuras mēs nekā nevaram izdzīvot. Nu skaidrs, ka ar vienu dienu tam nekādā veidā nepietiek, ja tam ir jābūt procesam, tradīcijai, kas ieiet, bet kāpēc tomēr teiktu, ka ir vajadzīga šāda atsevišķa diena, kurā to akcentu likt tādu smagāku, nopietnāku, un uz ko tas akcents beigās būs? Skolām? Bibliotēkām jauniešus uzrunājot, caur ko jūs mēģināt? Jā, nu galvenais mērķis ir jaunieši, lai veicinātu grāmatu lasīšanu, lai attīstītu lasītprasmi, jo arī dati rāda, ka situācija varbūt nav visai iepriecinoša, jo piemēram Latvijā, kas sakrīt arī ar Eiropas Savienību, apmēram 22% 15-gadīgo, jo pētījums ir veikts par 15-gadīgajiem, ir nepietiekams lasītprasmes. Turklāt labākie rādītāji ir Igaunijā, Īrijā un Somijā, kur šī nepietiekamība ir apmēram 11%. Un Eiropas Savienības mērķis uz 2030. Gadu ir virzīties uz šiem 15%. Vislabāk jau, protams, būtu nuli nepietiekamu lasītprasmi. Tā kā es domāju, tas arī ir viens no rādītājiem, kas parāda, ka nu, tāda veida aktivitātes, tāda veida dienas ir nepieciešams. Osvaldi, jūs droši vien arī nereiz vien esat bijis klātesoši kādā diskusijā, kur runā par to, ka mūsdienu jaunieši nelasa, nu viņiem tikai tur vienīgais ekrāniņš, ko viņi lasa, ja tas ir telefons vai varbūt planšete. Kāda ir tā jūsu sajūta un pieredze attiecībā uz lasīšanu tieši jauniešu vecumā un bērnu vecumā? Nu, es domāju, ka būtiskākais, kas saistīts ar lasīšanu un grāmatām, ir tas, ka mēs ļoti bieži uztveram grāmatu kā vēl vienu izklaides veidu. Kas tā arī dažkārt ir, un grāmatas varbūt ļoti aizraujošas, interesants un izklaidējošas un konkurēt ar, teiksim, seriāliem. Bet ir jāatcerās, ka tomēr grāmata ir arī veids, kā cilvēks ļoti būtiski paplašina savu pasauli, jo mēs domājam tādās kategorijās un jēdzienos un līmeņos, cik tālu to ļauj mūsu valoda, mūsu valodas pasauli. Tātad katra grāmata, kas ir tāda jēdzīga un teiksim, uztveri paplašinoši, faktiski paplašina mūsu pasauli kaut kādā mērā. Un otrkārt, es domāju, ka mūsdienās īpaši aktuāli ir tas, un arī attiecībā uz jauniešiem, ka grāmata ir tāda profilaks pret novienādošanos, kas nāk līdz ar mākslīgo intelektu, līdz ar robotizāciju, kas tomēr ir visa šī pasaule ir orientēta uz efektivitāti. Tas ir tas atslēgvārds. Un efektivitāte nozīmē ļoti lielā mērā vienādas atbildes, standartizētas atbildes un vienādas risinājumas. Grāmata ir kaut kas, kas ļauj tev no šīs novienādošanās upes, teiksim tā, izkāpt un stiprināt savu atšķirīgumu, savu unikalitāti. Tā kā, bet jā, ir pietiekami nopietni šķēršļi lasīšanai. Mēs zinām, ka cilvēkiem ir aizvien mazāk laika, vai viņi domā, ka viņiem ir aizvien mazāk laika. Tā ir būtiska atšķirība. Jā, tā ir būtiska atšķirība, bet nu, to var ļoti viegli nopamatot, ja negribas lasīt. Un arī es teiktu, ka uztveres problēmas, kas tā uztvere kļūst ļoti fragmentēta, pieskaņot tām, nu, tādām ātrākām ziņām un mazākām, tas arī traucē, teiksim, tādu lielāku tekstu, protams, ka uztvert un viņā iedziļināties angliski
ir teiciens to get lost in a book, tātad pazust faktiski grāmatā, izgaist viņā vai apmaldīties viņā. Bet nu, objektīvi tas dzīves plūdums ir viņš citādāks nekā viņš bija pirms gadiem 30, 40, es pieļauju. Nu, tas, tā dinamika, kas rauj uz priekšu un magnetizē pa stūriem, un tad tu svaidies starp plus un mīnus polu, viņi tomēr ir lielāk. Kā jūs teiksim pats savu, nu, savus jauniešu gadus, ja tagad viņus piedzīvot iedomātos? Nesēdētu telefonā? Nu tā, godīgi. Jā, bet telefons jau neizslēdz grāmatu nekādā veidā. Neizslēdz. Nu, viņš, jūs pats teicāt, tas ir ļoti ātrs un tāds fragmentēts process. Nav jau tā, ka mēs lasam tajā telefonā. Nu, pieņemot, ka romānu varētu, aizraujošu romānu lasīt, pieņemsim divas stundas kādā brīvākā dienā, vai ne? Nu, diez vai mēs sēžam telefonā divas stundas, tā kā pielipuši viņam. Tas, nu, ik pa brīdim notiek. Tā kā es domāju, tas neizslēdz viens otru, bet pats būtiskākais ir varbūt apzināties to, ka tā grāmata nevienmēr ir tikai un vienīgi izklaide, ka tā ir iespēja tiešām saprast pašam sevi un saprast cilvēks, kas man ir apkārt un kas pasaulē notiek man apkārt, saprast to no kāda cita leņķa, varbūt kvalitatīvāk, dziļāk, un nu, tad jau tā īstā grāmata katram atradīsies, arī nelasītājiem. Ja es tieši arī gribēju teikt, ka gan mana gada, man liekas, manu bērnu pieredze liecina par to, ka nu, lasīt neliekas interesanti līdz brīdim, kamēr atnāk tā īstā grāmata, ja kuru pēkšņi ir interesanti lasīt, un tad jau tikai kaudzīt jau augumā. Kā jūs teiktu, vai tā rakstnieku diena ar savām aktivitātēm arī varbūt varētu būt šis te instruments, šis te ceļš kādam bērnam vai jaunietim nonākt līdz tai savai pirmai īstajai grāmatai? Jā, nu, rakstnieku dienā ir dažādas aktivitātes plānotas un tieši ar mērķi, lai kaut kādā veidā sasniegtu potenciālos lasītājus. Pirmām kārtām šorīt Eiropas mājā mēs atklāsim rakstnieku dienu. Eiropas mājā ir izstāde, kas ir veltīta Astrīdas Lindgrēnas Pepijai Garzeķei, kur mūsu kolēģi no tulkošanas direktorāta ir sagādājuši grāmatas, gandrīz visās Eiropas senības valodās. Tātad būs redzama izstāde Pepija Garzeķa dažādās Eiropas valodās. Tāpat kopā ar šo grāmatu ir arī Lelis no Leļu teātra. Mēs zinām, bija ļoti labi izrāde Pepija Garzeķa. Tā kā jaunieši varēs iepazīt lasīšanu un literatūru, varbūt izmantojot šo grāmatu. Tāpat Eiropas mājā būs iespēja izspēlēt spēli Reiz bija. Nu, kā mēs zinām, tad katrai grāmatai ir kāds sākums. Un, kā mēs zinām, ļoti daudzām grāmatām sākums iespējams sāks ar Reiz bija. Šajā spēlē, izmantojot grāmatu nosaukums, arī dažādu Eiropas autoru ir jānosaka, kā varētu būt grāmatas sākums. Šo spēli varēs izspēlēt tātad Eiropas mājā, un arī to ir iespējams iegūt jebkurai skolai. Un plus visās Eiropas Savienības dalību valstīs rakstnieki dodas uz skolām un notiek grāmatu priekšlasījumi, nu tātad kaut kādas aktivitātes, kas ir saistītas ar grāmatu lasīšanu. Jūs vēl arī šodien savus priekšlasījumus, ja? Jā, man ir pat vairāk. Vesels sarakstiņš, kur jādodas adrese tikai galvenais. Tiešām prieks, ka jūs dienā, kas jau tūdaļ ierausi jūs, var teikt, rakstnieku dienas notikumu virpulī, atradāt laiku un iespēju atnākt pie mums uz studiju. Paldies par sarunu un paldies, par vērtīgu atgādinājumu, ka lasīšana, tas man likās tiešām vērtīgi. Ka nav tikai izklaide, bet varbūt tas mazs darbiņš ar sevi. Domas higienai, ko varbūt veltīt tāpat kā zobu tīrīšanai, tā arī grāmatas palasīšanai. Kas skriešana? Neviens jau, kā saka, pa galvu nesit, var arī neskriet, bet mazliet sevi aplaupt tā, varbūt. Jā. Paldies, un paldies, lai šī tradīcija tiešām iedzīvot. Jā, lai vēršas plašumā. Paldies. Tik tā saruna par Eiropas rakstnieku dienu pirmo, ko šogad atzīmēs, un turpmāk tā būs Eiropas, visās Eiropas valstīs, marta. Pēdējā pirmdienā. Pēdējā pirmdienā. Kas šoreiz iekrīt 20.